Augstgadāmie klātesošie dāmas un kungi, vispirms liels jums paldies visiem par izrādīto interesi Latvenergo energoefektivitātes centram par ielūgumu. Un jāsaka, ka faktiski jau laikam ir nepieklājīgi runāt par dzēsēšanu tādā brīdī, kad Latvijai tuvojās ziema un šodien jau ir mīnus grādi, bet neskatoties uz to, ka par to mums būs jāparunā šodien, neskatoties uz to, ka esmu koncentrējies vairāk uz arhitektu un būvinženieru un siltumgāzes tehnoloģijas inženieru pieredzes radīšanu mūsu būvindustrijai, tad šodien man nāks pārstāvēt ventilācijas un gaisa kondicionēšanas firmu un ēku automatizētās vadības firmu Lafivents un energoefektīvākās gaisa apstrādes tehnoloģijas izgudrotāju un ražotāju firmu Menerga, ja, kuru patiesībā Latvijā pārstāv Ērika Lešinska ar savu komandu, un es ļoti ceru, ka Ērika arī palīdzēs man, ja es kaut ko piemirsīšu par kādiem no viņa tehnoloģijas fīčām, nu, kā saka, būšu piemirs pateikt. Tā kā mēs divatā centīsimies vērst jūsu uzmanību uz šīm te tehnoloģijām. Jāsaka, ka mūsdienās ēkas tik tiešām pārkarst, un dramatiski pieauga enerģijas patēriņi tieši ēku dzesēšanai. Un kā jūs redzat, tad Eiropas attīstītajās valstīs, kurās ir veikta šī te statistika, ja, tad desmit gadu laikā ir enerģijas patēriņš ēku dzesēšanai dubultojies no 2000. Gada līdz 2010. Gadam praktiski dubultojies enerģijas patēriņš ēku dzesēšanai. Eksperti cer, ka nākošajos 10 gados līdz 20. Gadam tas patēriņš nedubultosies, bet tā ir tikai cerība. Bāzēt uz to, ka mēs sāksim būvēt arhitektoniski saprātīgas ēkas, jo šim te fenomenam ir gan objektīvi, gan subjektīvi iemesli. Pie objektīviem iemesliem mēs droši vien varam pieskaitīt globālo sasilšanu un cilvēku vēlmi aizvien dzīvot un strādāt aizvien labākā iekštelpu gaisa kvalitātē un komfortā, bet pie subjektīviem iemesliem, kas faktiski ir ierindojumi pirmajā vietā, faktiski izvirzās ēku arhitektūra. Tas ir pārlieku stiklotās ēkas patērē ļoti lielu enerģijas daudzumu viņu dzesēšanai. Šī iemesla dēļ, protams, uz mūsu planētas industrija ir spējīgi ražot jebkuras jaudas dzesēšanas, kompresijas tipa dzesēšanas iekārtas. Kā te mēs redzam centrifugālo čilleri, kuru jaudas ir mērams megavatos. Piemēram, šinī attēlā jūs redzat Nacionālajā bibliotekā uzstādīto pirmo centrifugālo čilleri Latvijā ar 4 megavatu dzesēšanas jaudu. Tā kā faktiski radīt dzesēšanas jaudu mūsu civilizācijai nav nekādu problēmu. Ja? Mēs varam saražot jebkādas jaudas iekārtas. Problēma ir, kā no šīs te enerģijas atbrīvoties. Nu, šeit es gribēju jums nodemonstrēt Latvijas Nacionālās bibliotekas šo te čilleri, un viņa jauda, dzesēšanas jauda ir 4000 kilovatu, un nominālā elektroenerģijas jauda ir tikai 658 kilovati, kas ir nepieciešama, lai radītu šādu dzesēšanas jaudu. Nu lūk, bet faktiski tā problēma ir, kā atbrīvoties no šīs te enerģijas, kā šo te lieko siltumu, kur viņu
aizgrūst projām. Ja? Nu, es negribu teikt, ka Nacionālajai bibliotekai līdzās būtu jābūvē tāda, tas vairāk tā kā joks, ja? Tādi dzesēšanas torņi. Ja? Bet bibliotekai noteikti nepietiktu ar šādu izmēru kondensatoriem, bibliotekai noteikti nepietiktu ar šādiem sausā tipa dzesētājiem, ar kādiem pietiek, piemēram, Saules akmens ēkai, kur Svedbank ēka nominālā izgrūža atmosfērā caur šiem te sausajiem dzesētājiem, kas te pie autostāvietas 2,3 megavati dzesēšanas jaudu, ja, tāds siltumu 2,3 megavatu jaudā. Bibliotekai noteikti ar tādiem nepietiktu. Tādēļ amerikāņu pirmajā projektā, skiču projekts tika izveidots, tur bija dzesēšanas torņi paredzētais akmens ielas, kuros tiek izmantota tāda nu, brīnišķīga viela kā ūdens, un mēs jau tikko dzirdējām Latvenergo arī, piemēram šo te brīnišķīgo fantastisko vielu uz mūsu planētas, ko ir radījis Dievs vai visuma apziņa, mēs nezinām kas, ja? Bet ūdens mums ļoti var palīdzēt. Es gribu atgādināt visiem vērst jūsu uzmanību, ka droši vien mēs to visi zinām, ja? ka ūdens sasildīšanai, šī ūdens sasildīšanai mums pietiktu ar 4,2 kilodžauliem uz kilogramu uz grādu, ja, par vienu grādu, lai sasildītu vienu litru ūdens. Bet, lai šo te ūdeni šeit iztvaicētu, mums vajadzīgi 2500 aptuveni kilodžauli uz kilogramu. Līdz ar to šī enerģija tiek patērēta no gaisa, rezultātā, protams, ja sausais termometrs rāda 20 grādus, tad, protams, atkarībā no apkārtējā gaisa mitruma satura, mitrais termometrs rādīs ievērojami mazāk. Tātad šo parādību mēs visi zinām, un tā tiek izmantot arī dzesēšanas torņos, bet enerģētiskā bilance saglabājās konstanta, tādēļ, ka ūdens tvaika veidā, tai gaisa, sausa gaisa un ūdens tvaika maisījumā nonāk šī enerģija, enerģijas nezūdamības likums šeit darbojās. Šo procesu sauc par adiabātisku procesu, un tātad Menerga, savās tehnoloģijās ļoti izmanto tieši šo te adiabātisko procesu. Es tiku lūgts šodien pastāstīt par šiem te lielākajiem objektiem, piemēram, par Nacionālo bibliotēku. Tad jāsaka, ka Nacionālās bibliotēkas attīstības vēsture piedzīvoja tādus etapus, kad sākotnēji arhitekti iecere bija pilnībā stiklota ēka, nu stikla kalns, gaismas pils, kā mēs viņu tagad dēvējam. Un tad amerikāņu šīs te ēkas dator simulācijas liecināja, ka viņi būs jādzesē ar 7 megavati jaudu. Tad, kad konstruktori, nu, kad visa projektēšanas grupa atjēdzās, ka tomēr Latvijā mēdz būt arī sniegs, ja, tad, protams, nevarēja šīs virsmas, nevarēja saglabāties pilnībā stiklotas, un viņas pārvērtās pa tādām skārda virsmām, kādas mēs viņas redzam pašlaik. Tai brīdī, protams, bija jāpārrēķina saules ietekmu uz šo ēku, un tad amerikāņi pateica, ka nu tagad ir 6,3 megavati, bet mums tas nepārliecināja, tādēļ, ka likās, ka diez vai viņi vēlreiz ir modelējuši to ēku, un mēs pārrēķinājām mūsu no roku vienkāršākām metodēm, aprēķins liecināja, ka varētu būt kādi 5, nedaudz vairāk par 5 megavati dzesēšanas jauda nepieciešama. Un tādēļ šīnī ēkā ir uzstādīts 4 megavatīgs centrifugālais čillers un papildināts viņš ir vēl ar 800 kilovatīgu skrūvas kompresijas iekārtu. Un dzesēsimies mēs uz Daugavu. Tātad jau dzesējās šī ēka uz Daugavu. Tas, nu tātad, pateicoties tam, ka Latvijas galvaspilsēta vēl nav tāda megapoli, kā ir attīstītajās valstīs, līdz ar to mēs varam vēl atļauties dzesēties uz atklātu ūdenskrātuvi,
jo arī bibliotekas attālums no atklātās ūdenskrātuves nav tik liels, augstuma starpība ir pavisam niecīga, līdz ar to no dabas aizsardzības viedokļa ir ļoti, ļoti pareizi un izdevīgi dzesēt šo te kondensācijas siltumu izmest atklātā ūdenskrātuvē. Nu, tātad izmetamā ūdens temperatūra būs, kā jūs redzat, 34 grādi, un atpakaļ mēs ceram saņemt no Daugavas 27 grādi vasarā, droši vien, ka nevairāk, un aptuvenā šī te caurplūde ir 175 litri sekundē, un tas salīdzinot ar tikko demonstrētajiem vairāk kā 100 kubikmetriem sekundē, ko mums tikko rādīja Latvenergo mājaslapā. Tas ir tik nenozīmīgi, ka mums izdodās pierādīt, ka mēs neietekmēsim floru un faunu ar šādu siltumu izmešanu mūsu likteņu upē. Menergas tehnoloģijās šis adiabātiskais process tiek izmantots čileros. Šāds čilers ir uzstādīts arī Nacionālajā bibliotekā un ir projektēts Nacionālajā mākslas muzejā un Rīgas pilī, kurā lielu gada laiku mēs varēsim atdzesēt datu centru, Nacionālās bibliotekas datu centru, izmantojot šo te dabisko procesu ūdens iztvaikošanu. Nu jā, nu bet, jau ir. Es atvainojos. Es ļoti atvainojos, es nepamanīju, ka jau ir uz otra ekrāna kustīga animācija. Tātad, ja no ēkas nāks siltums un mums ir jānogādā uz ēku atdzesēts ūdens un ārā gaisa temperatūra ir pietiekoši zema, ja, tad ar šī čilera palīdzību, nedarbinot nekādus kompresijas iekārtas, caur šo siltuma apmainītāju, kurš ir gaiss ūdens siltuma apmainītājs, mēs varam atbrīvoties no šīs siltuma un šī siltuma apmainītājā starp siltuma nesēja, kas šeit cirkulē šī polipropilēna siltuma apmainītājā, atdzesēt to no ēkas nākošo siltumu un izmest viņu atmosfērā. Nākošo es tā domāju, ne? Ja ārgaisa temperatūra kāpj un mums ir nepieciešams intensificēt šo te dzesēšanas jaudu, tad šeit tiek izsmidzināts ūdens, notiek šis te adiabātiskais process, par kuru mēs jau runājām, un attiecīgi mēs iegūstam atdzesētu ūdeni priekš ēkas dzesēšanas. Un, kā jūs redzat, šeit gan ir Berlīnas klimats, tas nozīmē, ka lielāko stundu laiku, šeit ir stundas, cik ilgi, piemēram, attiecīgā klimatiskā zonā ir, piemēram, tādi 15-16 grādi, tad iznāk, ka lielāko daļu laika var atdzesēt ēku ar šiem te dabiskiem procesiem. Savukārt, ja temperatūra kāpj, tad, protams, Ja temperatūra kāpj, tad, protams, sistēma tiek papildināta ar kompresijas ciklu, un kompresijas cikla rezultātā mēs varam papildus vēl atdzesēt iztvaikotājā šo siltumu, pārnesot siltumu uz izmetamo gaisu. Bet atgādināšu, ka šis gaiss ir jau adiabātiski atdzesēts, tas piesātināts ar mitrumu, līdz ar to liederības koeficients kompresijas ciklam ir ļoti, ļoti augsts. Ja? Tādēļ abrīnojam, ka tas pārgāja pats tik apakaļ. Tādēļ varam lepoties, menergas tehnoloģijas var lepoties ar ļoti augstu gada enerģijas izmantošanas efektivitātes koeficientu, kas sasniedz 5,5 gada laikā, tātad vidējais. Un, protams, ja šis
šāda čillera tehnoloģija tiek izmantota datu centru dzesēšanai, tad ļoti svarīgs rādītājs ir šis te PUE enerģijas izmantošanas efektivitātes kopēja attiecība pret datu centra patērēto elektroenerģiju. Un ja tas ir tik niecīgs kā 1,07, tad, protams, tas ir ļoti, ļoti augsts rādītājs. Vēl es tiku lūgts pastāstīt par valsts ieņēmumu dienas tēku, kur arī Lafventa firmas un firmu grupa piedalījās. Šinī datu centrā faktiski tā inovācija, kas ir pielietota šajā ēkā, ir tā, kad ir pirmo reizi Latvijā pielietota dzesēšanas enerģijas akumulācija. Tātad šeit ir uzstādītas liela tilpuma akumulācijas tvērtnes, kuras ir piepildītas ar tādām etilenglikola un polimēra bumbiņām, ja, kur tiek elektroenerģijas pazeminātā tarifa laikā uzkrāta dzesēšanas enerģijas sasaldējot šo te, šīs te bumbiņas, un attiecīgi tad dienas laikā var dārgās elektroenerģijas periodā var patērēt šo te dzesēšanas efektu. Otra lieta, ar ko lepojās šī te ēka, ir free coolings, tas ir, ka ļoti lielas virsmas uzstādītie sausie dzesētāji ir spējīgi nodzesēt datu centru, ja ārā gaisa temperatūra ir pietiekami zema, lai gan jāsaka, ka vēl ir no inovāciju viedokļu var pieminēt, arī Latvijā nav vēl nekur pielietota nosūtas gaisa ozonēšana, lai atdalītu tauku daļiņas, kas nāk no virtuves, no lielas jaudas virtuvju ventilācijas sistēmām. Un ārējās žalūzijas, kas ir spējušas šī ēka, varētu tikt uzskatīta par racionālu arhitektūras racionālu piemēru, kur ir nepārspīlēta lieluma logi un ārējās žalūzijas, kas ir ļaujuši šīs ēkas dzesēšanas jaudu samazināt līdz 1 megavatam, ja, kas ir salīdzinoši ar daudzām citām mūsu ēkām, lielajām ēkām tas ir maz. Un bez tam tur ir arī building management monitoring sistēma. Bet ko jāsaka attiecībā par Menergas tehnoloģijām, tad savukārt Menerga atkal izmantojot šādu te mini dzesēšanas torni, kurā izmanto adiabātisko iztvaikošanu, tad šinī te sekundārajā gaisa plūsmā tiek izsmidzināts ūdens, viņš atdzesē šo te uz datu centru virzāmo gaisu. Tā animācija mums nav, jā. Nu, labi. Un rezultātā, tā tad, jūs redzat, adiabātiskais process uz maliet diagrammas, kaut kāds vai prats, parādās lūk šeit. Un līdz ar to šī bultiņa, tas ir dabisks process, kur mēs netērējot elektroenerģiju, mēs iegūstam dzesēšanas efektu. Un ja, protams, datu centra dzesēšanas jauda ir pieprasītā dzesēšanas jauda ir lielāka, tad šaubu nav, ka tur var darboties kompresijas iekārta, kura papildus vēl atdzesē šo gaisu, bet kondensators ir atkal izvietots adiabātiski atdzesētā gaisa plūsmā, kā jūs redzat. Iztvaikotājs ir šeit, kondensators ir šeit. Nākošais objekts, par ko mēs tikām lūgti jūs informēt, tas ir Ķīpsalā dienesta viesnīcas rekonstrukcija. Kura tika īstenota par finansējumu. Jā, tā tad, nu redz,
klimata pārmaiņu finanšu instrumenta līdzekļiem. Ja? Līdz ar to, protams, mēs visi zinām, ka mums ir jāpierāda to, ka mēs esam uz katru to investēto naudas vienību, esam atgūši to CO2, mēs esam samazinājuši CO2 emisijas, uzlabojuši energoefektivitāti. Nu, tad izrādās, ka šī dienesta viesnīcā, kā jūs redzat, nosiltinot šo te ēku, norobežojušo konstrukciju siltināšana ir devusi 33% efekta, logu un durvju nomaiņa vēl 15%, tas ir gandrīz pusi no nepieciešamās enerģijas ietaupījuma ir iegūts ar ēkas norobežojušo konstrukciju uzlabošanu. Tad vēl 6% pārveidojot apkuru sistēmu par divcauruļu sistēmu, vēl 18% ar menergas iekārtu palīdzību palielinot energoefektivitāti ventilācijas sistēmām, kas kopmītnē arī ļoti svarīgs, jo tur ir kopējās virtuves un ļoti daudz iedzīvotāju gluži kā viesnīcā. Un atlikušo daļu, kas bija ļoti, ļoti nepieciešama, lai pierādītu nu, šo te finanšu instrumentu līdzekļu nu, atpirkšanās laiku, vēl 28% tiek iegūta atgūstot siltumu ar siltumu sūkņu sistēmu no karstajiem notekūdeņiem, jo no šīs kopmītnes tik tiešām karstie notekūdeņi ievērojamos apjomos nāk ārā, jo studenti tur diezgan plunčājās, ja? Tā varētu teikt. Dienesta viesnīcā dienesta viesnīca var lepoties ar diezgan inovatīvām un ļoti energoefektīvām dzesēšanas, ventilācijas un dzesēšanas sistēmām. Šeit iekārta ir apgādāta iekārta ir apgādāta ar diviem šķērsplūsmas plākšņu siltuma apmainītājiem un tātad pie zemām ārgaisa temperatūrām mēs sasildam augsto ārā gaisu sasildam plākšņu siltuma apmainītājos veidojās tāda dubult šķērsplūsmas pretplūsmas schēma, un ja temperatūra palielinās, tad rodas iespēja daļu gaisa laist pa apvadlīniju, lai viņu nu, neatgrieztu ēkā lieku enerģiju no izmetamā gaisa, no piesārņotā gaisa, kas te plūst ārā. Ja? Un visbeidzot, ja temperatūra ārā gaisam ir piemērota, lai ēku atdzesētu tā saucamajā brīvā dzesēšanas režīmā, tad šis siltuma apmainītājs tiek apiets. Un visbeidzot, ja temperatūra kāpj vēl augstāk, tad vasarā ir iespējams īstenot adiabātisko dzesēšanas procesu, un līdz ar to mēs varam, jūs varat iepazīties ar šiem te procesiem visiem algoritmu Menergas mājas lapā, tur ir viņi aprakstīti, o, es atvainojos, Menergas mājas lapā nevar iepazīties, kur varēja? Angļu valodā var, jā. Šeit ir grafiks, kurš liecina par to, ka vasarā, kad ārā gaisa temperatūra ir palielinājusies bijusi jūlija vidū, palielinājusies līdz 28 grādiem, tad pieplūdes gaisa temperatūra ir izdevies nodrošināt par nu, tur 6 grādiem zemāku temperatūru, tikai ar adiabātisku procesu, tas ir netērējot elektroenerģiju kādu kompresijas iekārtu darbināšanai. Tas ir ļoti pozitīvs rādītājs. Tas ir ļoti pozitīvs rādītājs. Mistika, ne? Nu,
Nu, lūk, bet, protams, tas viss ir jauki, bet, kā mēs jau uzsvērām, tad iztikt bez notekūdeņa siltuma atgūšanas šķiet nevarēja, saglabājot tādu pašu komfortu šī dienas viesnīcā, tad pierādīt bija grūti. Tādēļ tika pielietots šis te siltuma sūknis notekūdeņa siltuma atgūšanai. Šeit ir parādīts, ka, lai sasildītu 1000 litru stundā ūdeni no 10 grādiem līdz 35 grādiem, kādi nepieciešami dušās, tad jauda, kas ir jāpatērē no siltuma mēzgli, ir 30 kilovati. Ja mēs papildinām šo te sistēmu ar siltuma apmainītāju, faktiski, ja es neesmu atslēdzies, tad es varu parādīt, kāds izskatās šī te ierīce. Un šeit ir, nu varētu teikt tā, muca ar vītnē savītu kapara cauruli. Ja? Ja šādu te rekuperatoru iestrādā sistēmā un novirza karstos notekūdeņus caur šo siltuma apmainītāju, kur ūdens atdzisīs no, 20, no 31 grāda līdz 14 grādiem, tad augstais ūdens vada ūdens no 10 grādiem sasils līdz 27 grādiem un no siltuma mēzgli jau būs jāpatērē vairs tikai 10 kilovati. Līdz ar to var teikt, ka liederības koeficients ir 1:3 jau pieaudzis. Ja šī sistēmā ievieto arī siltuma sūkni, tad mēs varam pārdzesēt šos notekūdeņus no 31 grāda līdz 12 grādiem. Rezultātā mēs iegūstam kondensatorā no 10 grādiem līdz 35 grādiem, patērjot 7,5 kilovati jaudu no elektrotīkla kompresijas ciklu darbināšanai. Līdz ar to iznāk, ka liederības koeficients pieauga līdz 1:4. Savukārt, ja kā te ir, kā jūs redzat, šī iekārtā ir uzstādīts gan siltuma sūknis, gan šis rekuperators, šis te virsmas siltuma apmainītājs, tad, ja izdodas šo procesu īstenot tikai ar 3 kilovatu jaudu kompresijas ciklam, un mēs esam 10 kārt samazinājuši nepieciešamo jaudu karstā ūdens sasildīšanai. Un, protams, iekārtas izmērs jūs arī šeit redzat, un iekārta ir divas iekārtas, kas ir uzstādītas dienesta viesnīcā fotografijā ir redzamas, tātad viņas ir pietiekami kompaktas. Vienīgā, protams, ir problēma ir tāda, ka notekūdeņu nevienmērība plus viena ļoti būtiska problēma, ka no vienā no šiem korpusiem fekālā kanalizācija nav atdalīta no karstā ūdens kanalizācijas sistēmas. Tas apgrūtina šo te sistēmu darbību un, protams, sistēmā ir jāuzstāda arī akumulātori, kur mums ir jāakumulē, atbilstoši tai nevienmērībai, kāda pastāv karstā ūdens izmantošanā. Bet šos aprēķinus, jā, un pierādījies, ka šis te COP, liederības koeficients, ir faktiski 1:11, ja? Tādēļ, ja šādu te aprēķinu sniedz priekšā peldbaseinu eksploatācijas cilvēkiem, tad viņi uzreiz saprot, kāds tas ir iegūmis no sporta būvēs. Līdzīgi tas varētu būt slimnicās, rūpniecībā un pārtiksražošanā, kur noteikti ir daudz karsti notekūdeņi un atpirkšanās laiki, šādām sistēmām ir relatīvi ļoti īsi. Ja? Lūk, jūs redzat dienesta viesnīcas pagaidu energosertifikāta datus, kad enerģijas patēriņš pirms renovācijas ir bijis 189 kWh uz kvadrātmetru, savukārt energosertifikāts liecināja, ka varētu panākt 68, diemžēl šī te karsto ūdeni notekļu sistēma nav vēl pilnībā palaista sakarā ar to, ka nav beigusies rekonstrukcija, tādēļ
faktiski uz apkuras, racionālas apkuras rēķina, jau ir šis enerģijas patēriņš samazināts līdz 77 kWh uz kvadrātmetru gadā. Kurā pozīcijā? Jā. Es atvainojos. Tātad, protams, būtiska lieta ir tā, kā es jau pieminēju, ka notekūdeņi satur arī dažādas organiskās vielas, tādēļ faktiski tirgū nav daudz tādu piedāvājumu, ka kāds piedāvā utilizēt siltumu no notekūdeņiem, tādēļ, ka šie siltuma apmainītāji aug ciet. Menerga ir patentējusi lūk šādu te vārstu sistēmu, kur divas porolona bumbiņas ik pa trim stundām reizi izšrubi, varētu tā tautas valodā teikt, iztīra šo te cauruļu iekšējās virsmas, tā kā viņas faktiski visu laiku ir praktiski spožas, ja? Jo, nu, jūs redzat to darbību, tās bumbiņas izskrien uz vienu pusi, pēc tam iestrēkst šeit pie šiem te filtriem, un vārsts pagriežās pretējā virzienā, bumbiņas vēlreiz iztīra tās virsmas, un netīrumi visi aiziet projām kanalizācijā. Protams, Vācijā ļoti cilvēki norūpējušies, vai tādā ierīcē, kurā tiek caur kaut kādu kapara virsmu tiek nodots siltums no netīriem ūdeņiem, tīrajam ūdenim. Protams, viņi ir ļoti norūpējušies, vai kāda negadījuma pēc netīrie notekūdeņi nenonāks svaigajā ūdenī. Ja? Tādēļ kapara caurules ir iespējams aprīkot ar tādu kapilāro kanālu, kurā tiek uztirāts paaugstināts spiediens. Un tad, protams, ja kaut kāda iemesla dēļ šī te caurule ir traumēta, tad spiediens šinī kapilārā nokrītās un attiecīgi trauksmes signāls ieslēdzās un var par to rūpēties. Lai gan Menergas dati liecina, ka visu viņu tur vairāku gadu desmitu laikā neviena tāda gadījuma nav bijis, tādēļ, ka nav, pēc idejas jau nav iemesla tai kapara caurulei, nu, izdilt, tās bumbiņas viņi nevar izdeldēt. Te bija viss, ja? Labi. Tālāk ļoti svarīga lieta ir gaisa sausināšana. Mēs zinām gan peldbaseinos, gan slidotavās slēgtajās ledushallēs ir ļoti svarīgi sausināt gaisu. Ja? Šeit atkal Menerga piedalās ar savām tehnoloģijām, tas ir ar ļoti asprātīgiem, inovatīviem risinājumiem, ka pielieto plākšņu siltuma apmainītāju, kurš īsteno gaisa pirms dzesēšanu, pirms iztvaikotāja, kurā notiek šis te sausināšanas process. Un pēc sausināšanas, protams, gaiss vienmēr ir sasniedzis 100% mitrumu, tādu viņu padot atpakaļ slidotavā nevar, līdz ar to viņš ir jāuzsilda, un tad šis te siltuma apmainītājs izpilda šo te priekšsildīšanu pirms kondensātora, kurā var panākt pilnīgu gaisa uzsildīšanu līdz vajadzīgai temperatūrai un vajadzīgam relatīvajam mitrumam. Tātad šāda sakrustotā schēma ir ļoti asprātīga, rezultātā salīdzinot ar absorpcijas sausināšanas sistēmu enerģijas patēriņiem vai kompresijas cikla sausināšanas agregātiem. Tad praktiski šāda sausināšanas tehnoloģija pieprasa, var teikt, trešo daļu no tās enerģijas, ko patērē absorpcija, vai tā ir mazāk par pusi no tā, ko patērē kompresijas iekārts. Un šādas tehnoloģijas, protams, būtu veiksmīgi pielietojums arī graudu kaltēs, kokapstrādē, dažādos ražošanas virzienos, pārtikas ražošanā, nu un jau pieminētajās ledus hallēs. Nākošie objekti, kas pašlaik tiek virzās uz priekšu mūsu galvaspilsētā, tas ir Nacionālais muzejs un Rīgas pils, ja pēc šī te ugunsgrēka tiek atjaunotu, un Menergas tehnoloģijas šeit piedalās ar Resolair gaisa apstrādes tehnoloģijām. Tas ir
Tātad mēs visi zinām rotējošos reģeneratīvos siltuma apmainītājos, kuri darbojās pēc siltuma akumulācijas principu, ka šinī masā tiek uzkrāta enerģija un tas rotors rotē un pārnes šo te siltuma enerģiju uz pieplūdes gaisa plūsumu. Bet, kā jūs zināt, tad tīri no ģeometrijas viedokļa šeit ir neizmantotie šie te stūri. Otrakārt, šie te rotori nekad nav vairāk pa 200-250 mm biezi. Tātad tā gaisa plūsma faktiski ir ļoti mazu laiku kontaktā ar šo akumulējošo paketi. Tādēļ Menerga ir patentējusi šādu akumulējošo pakešu sistēmu, pārslēdzošo, kur ar automātiski kontrolējumiem vārstiem un ar gravitācijas vārstiem tiek pārslēgtas gaisa plūsmas, lai vienā no paketēm uzkrātu siltumu un pēc tam nodotu pieplūdes gaisām. Rezultātā var sasniegt ļoti augstu liederības koeficientu siltuma pārnešanas pusē un arī ļoti augstu mitruma pārnešanas rādītājus, kas ir ļoti svarīgi ziemas apstākļos, kad mums atkal savukārt pietrūkst mitruma telpās, ja? Kad mums ir jāpārnes mitrums uz telpām. Tas ir mākslīga telpu mitrināšana ir ļoti dārgs process, tā ka šis ieguvums ir ļoti, ļoti būtisks. Ja? Tātad apstākļos, ja telpās ir lieli siltuma izdalījumi, kas ir raksturoti šeit ar to radiatoriņu, tā notiek, piemēram, laikraksta diena birojā, lielajā laikraksta diena redakcijas telpā, ja, kur ir daudz cilvēku, daudz datoru, lieli siltuma izdalījumi. Ja, rezultātā, ja var nodrošināt 90% siltuma atgūšanu no piesārņotā gaisa, tad praktiski nekāda tehniskā siltuma te vairs nevajag. Ja, un tur jau es nezinu, tū 10 gadiem strādā šāda te iekārta, kur nav vajadzīgs tehniskais siltums uz jumta, viņa atrodas un viņa pārnes siltumu no piesārņotā gaisa uz pieplūdes gaisa un konvenciālo siltumu nepatērē nemaz. Ja mums nepieciešam dzesēšana, tad, protams, šo ierīci var arī Menerga var piegādāt ar ārēju kādu dzesēšanas avotu, var uzstādīt kompresijas iekārtu arī pašā iekārtā. Tad tā milzīgā priekšrocība ir tāda, ka mēs siltumu pārnesam uz izmetamo gaisu. Tas ir arhitektiem, tas ir ļoti tīkam un faktiski mums katram nav patīkam redzēt ēkas, kuras ir apkrautas ar kaut kādiem propelleriem un kondensatoriem un tā ir tāda diezgan būtiska problēma. Tad šī ierīce var atrasties telpās, tehniskās telpās un izmest siltumu caur izmetamā gaisa plūsmu. Bez tam šo sistēmu var arī veidot kā reversējumu, tādā gadījumā mēs varam jau šinī reģenerātorā atgūto siltumu vēl papildus atgūt no izmetamā gaisa un pārnest siltumu uz pieplūdes gaisa plūsmu, ja gadījumā šinī telpā nu nav tā, ja ir pieprasījums pēc papildus siltuma. Un visbeidzot, šādas ierīces tiek pielietotas arī, ja ir nepieciešama sausināšana. Sausināšana var būt ļoti nepieciešama, ja telpas tiek dzesētas ar virsmas dzesētājiem. Tas ir ziemā, piemēram, sildītas ar siltajām grīdām, vasarā dzesētas ar dzesētiem griestiem. Tad, protams, šādās telpās ir jākontrolē mitrums vasarā, lai šie griesti nesāk svīst. Un tad var izmantot šo te sausināšanas procesu šeit, bet kompresijas cikls pārnes siltumu vispirms uz pieplūdes gaisu, lai pēc sausināšanas viņu piesildītu, un lieko siltumu izmetamā piesārņotā gaisa plūsmā. Nu, lūk, un atkal ar visiem šiem te datiem jūs varat iepazīties Menergas mājas lapā. Tālāk ir jāpastāsta par to, ka mēdz būt situācijas, kad ir vajadzīgas dažādās telpās dažāda precīzā gaisa kondicionēšana.
tad šī te Menergas resolēra iekārta tiek papildināta ar vēl vienu ventilatoru, lai pilnībā nodrošinātos pret tādām situācijām, ka caur izmetamā gaisa plūsmu nevar atbrīvoties no visa siltuma, kas ir jāizmet atmosfērā. Tiek papildināts ar vēl vienu ventilatoru trešo, un telpas tiek dalītas zonās, jo ļoti ticams, ka gan Rīgas pilī, gan Mākslas muzejā būs nepieciešams dažādi režīmi dažādās telpās. Ja? Tad ar attiecīgiem automatiski kontrolējumiem papildus sildītājiem var tos parametrus nodrošināt. Tātad bez vien. Nu, kaut kur nobruku. Palīdzēs, kas man te bija jāsaka? Plašs pielietojums. Tātad šādas iekārtas tiek pielietotas dienas laikraksta dienas redakcijas telpās, staburedzē, vernisāžu sēkā. Pie tam šo te iekārtu var veidot, ja tehniskā telpā vai uz ēkas jumta ir pietiekama vieta, tad atkal Menerga ir startējis ar ļoti asprātīgu risinājumu, kad ar vārstu sistēmu var šo te gaisu novirzīt uz tām akumulējušām paketēm uz sāniem. Tas nozīmē, ka tā būs tāda krustveida iekārta, kur siltums tiek akumulēts vienā no paketēm un svaigais gaiss uz telpām tiek virzīts caur iepriekšējā ciklā sasildīto paketi. Nu, un es šķiet esmu piemirs pateikt, ka arī vasarā, protams, ja telpa tiek mākslīgi dzēsēta un ārā gaiss ir karstāks, tad, protams, var arī akumulēt dzesēšanas efektu. Nu, tā tad var panākt kaut kādu priekšdzesēšanu. Visbeidzot ir jāpastāsta par ļoti inovatīvu un pēdējo no konvejera nākošajām iekārtām, kuras ražība var sasniegt 35 tūkstoši kubikmetru stundā, kur tiek izmantots pretplūsmas plākšņu siltuma apmainītājs, kura efektivitāti jau var panākt tikai ar to, ka mēs īstenojam divu plūsmu pret plūsmu. Nu, un ja ar gaisa temperatūra palielinās, tad atkal ir dota iespēja apiet šo te siltuma apmainītāju. Visbeidzot, ja ir ārā gaisa temperatūra ir pieaugusi, kā tas ir vasaras režīmā, tad arī šī iekārta ir papildināta ar adiabātiskās dzesēšanas iespēju, un var nodzesēt šo te gaisu, nepielietojot kompresors. Bet, protams, ja telpas dzesēšanas pieprasījums ir daudz lielāks, ja, tad nāk tālākā mehāniskās dzesēšanas iespēja, bet atkal un atkal es atkārtoju, ka šī kompresijas cikla kondensātora dzesēšanai tiek izmantots izmetamais gaiss, kurš ir adiabātiski atdzesēts netiešās adiabātiskās dzesēšanas ceļā. Iekārtai pasīvais certifikāts ir. Jā, iekārti saņēmus pasīvo ēku vai pasīvo ēku certifikātu. Un kur mums tas parādās, tātad ļoti būtiski ir tas, ka šīs adiabātiskās dzesēšanas sprauslas mums dod tādu iespēju, kā attīrīt šīs te siltuma apmainītāja virsmas. Jo redziet, kas pa lietu ir virtuvju ventilācija, lielas industriālo virtuvju ventilācija slimnicās, viesnicās, restorānos ir ļoti, ļoti būtiska. Un parasti tas tiek darīts ar taisnplūsmas sistēmām, kuras ir energoneefektīvas, rezultātā ļoti daudzos gadījumos viņas vispār netiek darbināts, tāpēc, ka ar tām pārdotām porcijām nevar atpelnīt tos enerģijas patēriņus, kas ir šādās taisnplūsmas sistēmās.
Var, protams, izveidot šādas sistēmas ar tiem pašiem siltuma apmainītājiem vai nu starp siltumnesēju runaround vai ar virsmas siltuma apmainītājiem vai ar reģenātoriem, bet problēma ir, ka šie siltuma apmainītāji piesārņojās. Tādēļ Menergai tā brīnišķīgā iespēja, ka šīs te adiabātiskās dzesēšanas sprauslas var izmantot arī nakts laikā šīs virsmas nomazgāt no taukiem. Ja? Tātad ir automatizētās kontrolas sistēmā paredzēts, ka tiek pievienot šim ūdenim mazgāšanas līdzeklis un pa nakti tas siltuma apmainītājs tiek izmazgāts. Atkal tādu tirgu, tādu daudz piedāvājumu faktiski nav. Un, piemēram, Valmieras slimnīcas dati liecina par to, ka viņiem, piemēram, taisnplūsmas iekārta būtu izmaksājis 3000 lati, tad Menergas piedāvājums ir 10 reizes dārgāks, bet atpelnās viņš 6,1 gadā, plus vēl tā milzīgā priekšrocība, ka pa kādiem 4 līdz 6 grādiem vasarā tiek gaiss atdzesēts, rezultātā nepatērējot elektroenerģiju kompresijas ciklu darbināšanai. Tātad, protams, ka tie cilvēki, kas strādā šādās virtuvēs, ir ļoti pateicīgi par to un priecīgi. Tātad, mums vajadzētu nepārtraukti pievērst uzmanību tam, ka mēdz būt lētākas sistēmas, bet kuras prasa kaut kādu papildu aprīkojumu, bet pats galvenais, ka viņas prasa papildus eksploatācijas izdevumus, energoefektivitāte viņiem ir zema. Un tādēļ, iztērējot varbūt par kādu daļu lielāku investīcijas augstākas klases gaisa kondicionēšanas sistēmās, samazinās papildu aprīkojumu nepieciešamību un nenoliedzami samazinās enerģijas patēriņu viņu eksploatācijā. Rezultātā tas pārvēršās par peļņu. Un, ja jūs tas kaut kādā mērā ir pārliecinājis, tad, lūk, šīta firmu grupa ir jūsu rīcībā un var gan izstrādāt projektus, gan īstenot sistēmas. Un es ceru, ka es esmu iekļāvies laikā. Neskatoties uz visām tehniskām problēmām. Ja jūs gribat uzdot jautājumus, tad tie jāuzdod mikrofonā, jeb, ja mikrofons nevar aizkļūt tik tālu, tad jums būtu jāatkārto tas jautājums, jo ierakstā būs dzirdam tikai atkārto. Labi, sarunāts. Kur novada Daugavā, kāpēc viņi neizmantoja ūdens uzsildīšanai? Bibliotekā ir ļoti niecīgs siltā ūdens patēriņš, bet jums ir pilnīgi taisnība. Jebkurš objekts ir ļoti rūpīgi jāizanalizē, jo ja objektā var atrast, ka tur ir strādnieku dušas, vai ja tur ir kaut kādas nu, fitness vai sporta būs vai kaut kas tam līdzīgs, ja tik tiešām ir arī siltā ūdens patēriņš, tad šie te kilovati jāsavieto nenoliedzam. Datu centrs var apkurināt ēku pēc idejas. Kāpēc viņš to nedara? Tā, lielākā daļā gadījumu tas ir investīciju trūkums. Tas ir, kad mēs būvējam objektus uz lētākā cenas principa, ja, un pietrūks naudas, jo nenoliedzam jebkura inovatīva sistēma vai siltuma atgūšanas sistēma kaut ko maksā. Viņa nav tikpat kā taisnplūsmas. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Paldies jums arī par uzmanību un